ka to visu izķemē, es domāju, ka man tur būtu diezgan labs pants par to glabāšanu, jā, protams, jā. Labdien, dāmas un kungi, šī ir darbveidzera epizode, numurs jau 11, tā kā tāds diezgan ciets skaitlis, spits skaitlis, bet īpaši ar to, ka, piemēram, mēs šo epizodi centīsimies reklamēt. Un cilvēks, kas ir pie mums, ir, es gribētu teikt tā, kad, un es nepaidīšu to pateikt, Latvijā reklāmas guru, Raimonds, vai tu sev vispār... Tas ir tas, ko es teicu, bet tev nepatīk sevi titulēt. Mm. Tu netitulē sevi. Mm. Okay. Es pārāk zemi savu vērtēju. Mm. Un vai tas, kad, piemēram, telpā būs vēl kāds reklāmists, tev būs kaut kāds sajūta, kad es gribētu ar viņu konkurēt? Kā ar cilvēku? Kā ar cilvēku? Nu, mums ir tā, kad ir, mēs konkurējam profesionāli. Man, visi reklāmisti man draugi. Nu tā. Tā nozare ir tik maza, ka tur viss viens otru pazīst, un tie cilvēki, ar kuriem es konkurēju, viņi ir mani draugi. Nu, draugi paziņas, teiksim, un tur ko konkurēt, nu, tas ir tā, nu, tas ir, teiksim, tu piedalījies kaut kādos iepirkumos, tu pretendē, teiksim, būt tas, kurš veido to kampaņu, tur mēs konkurējam, jā. Bet tie jau viss ir vienkārši cilvēki. Tur jau tur tāda konkurence ir. Es nezinu, es to tā neuztveru. Es to neredzu kā tādu. Es zinu, ka Krievijā ir tāds tops radošo direktoru. Un tur viņi tur ēdās apmēram. Šogad tas ir tikai 4. Vietā. Un tad cits tur ir 11. Un tad viņiem ir tas tops. Es nezinu, kādā veidā tur tie kritēriji tiek izstrādāti. Bet man liekas, tas ir tāda ievieša tāda neveselīga gaisot. Nu, tas nav vajadzīgs. Man patīk, ka mums nav tāda topa, ka mēs vienkārši varam būt. Ja mēs tā tīri iemetam, šis laiks vēl ir tāds, nu, zini, visi vēl cilvēki Latvijā kustās un mēģina saprast un varbūt pielīdzināties tam, kā cilvēki dara te pašā tevis pieminētajā Krievijā un Amerikā, bet, piemēram, Ķirsons teica to, ka mums latviešiem lielākā problēma ir tieši skaudība. Vai tas kaut kā rezonē ar tevi arī? Skaudība, protams, tev ir, vispār man liekas, ideālā gadījumā tev ir jāiet ar tāds balans starp skaudību, kur tev liekas, ka kāds ir labāks par tevi, un mazvērtību, ka tev liekas, ka tu... Nē, starp augstprātību, kur tev liekas, ka tu esi tā kā labs, un starp mazvērtību, ka tev liekas, ka tu vispār neesi nekas. Tev ir jāiet ar tādu, kaut kā tāds vidus līnijas starp šiem diviem titāniem. Un tas ir tas, uz ko es eju. Dažreiz, protams, ka man noskauž, ja es ieraugu kaut kādu labu reklāmas konceptu, piemēram, rullīti, un liekas, bāds reāli, es ar tā gribētu. Nu tā, man liekas, bāds es reāli arī, es gribētu arī, tiksim, radīt šādu reklāmu. Protams, ka tā ir, un tas ir tikai normāli, galvenais to tā slimīgi neuztvert. Nu, zināt, kas tu esi, un nevis tur mēģināt tur baigi pakārtot tam visam savu, tam šim te totalizatoram, bet topam visu savu dzīvi. Man liekas, tas nav par to. Iepriekšu epizodu mēs iesākām ar, mums bija komiķis Edgars Baliņš Semos. Es viņam jautāju, vai tu varētu iesākt šo epizodu ar anekdoti? Uz ko viņš diezgan ātri atbildēja, bet šo, ņemot vērā to, cik kāda bija tā situācija, es samainīšos nedaudz vietām un ieietīšos reklāmista vietā, un es tagad gribu pateikt mazu sloganu, ko es tagad esmu izdomājis X kompānijai, kas veido uzkodas, un es gribētu, lai tu novērtē šo sloganu, tātad šo teicienu kompānijai. Ir uzkoda kompānija, kas veido tur ēdieniņš, un es izdomāju šādu sloganu. Tavs labākais piedzīvojums ir viena kodiena attālumā, un reklāma ir cilvēki, kas balējās un dzer, bet produkts ir šis te kaut kāds ēdieniņš. Tavs vērtējums? Es jūtu pašmērķīgi vārds izmantots kodiens, un tā kā tu nepateici nekas produktu, nekas, es jūtu, ka tev vienkārši tas ir bezjēdzīgi. Nu, nē, tā ir uzkodiņa. Tā ir uzkodiņa. Kāda uzkodiņa? Tāda mīkliņā gaļiņa. Mikliņā galīņa. Nu, labi, okay. Kāds ir nosaukums, zīmola nosaukums?
X, tas ir okay, jā, X, jā, jā, bet ēdiens ir mīklungani. Tas labākais kodiens? Ir, nē, tavs labākais piedzīvojums ir viena kodiena attālumā. Mm-hmm. Nu, es teikšu tā, ir, to varētu izdomāt Edgars Bāliņš. Tas tur arī palikt. Un tas būtu tā auditorija, tiksim tā. Ja man būtu jānāk ar ideju, šādam tēt, es droši vien nāktu ar trim idejām, ar tādu bāliņu ideju un tad vēl ar, teiksim, diviem citiem virzieniem. Tad skatītos, kā klients reaģē, uz ko viņš varētu pavēlkās, kas viņam liekas būs viņa auditorija atbilstošie, saprot? Tikpat labi es varu teikt, ka tas ir, nezinu, bāc, tas brīdis, kad es nevaru neko labi izdomāt. Bet, nu, jā, tā būtu viena no tām idejām, ar ko es ietu, iespējams, jā, ja tas atbilst viņu auditoriju. Jā. Mēs īstenībā diezgan ātri esam pietuvojušies jau pirmajam uzdevumam, bet, lai par to sāk runāt, vai tev Rīga kaut kādā veidā ierobežo izdomāt vēl jaunas idejas kaut kādām reklāmām un vispār piestārņojums kā pilsētā kā tādā ir jau šobrīd jau traucējuši? Piesārņojums, tu domā gaisa piesārņojums? Jā. Un arī cilvēki, kurš dienā tu satiec. Nu kā, nu, man liekas, tas piesārņojums, viņš nav tik... protams, ir pa daudz, ka tu iebrauc, teiksim, es te mēģināju 3 dienas atslēgties vispār no Rīgas, atbrauc atpakaļ uz Rīgu un No visiem covidniekiem, no tā kā no visa, un es iebrauc Rīgā un to ekrānu, to LCD ekrānu, LCD ekrānu, LCD ekrānu. Piedoļ, jā. Par to ekrānu ar milzīgiem burtiem vienkārši, tur pirmais Latvijā saslimušais covid, nu man saprot, es to negribu, es to gribēšu zināt, es to atradīšu, man besi ārā, tas, kad ir, ir vienkārši tiek uzspiesta tā informācija, ir viss tas kairinājums, viņš tiek uzspiests vienkārši. Tu to vienmēr vari atrast, bet tev tās šobrīd tiek uzspiests. Man liekas, ka tādas lietas jādomā visiem rīdziniekiem, jālēm visiem rīdziniekiem kopā. Mums vajag tādus ekrāns, kas ir spiltāk par sauli. Vajag mums tādus ekrāns Rīgā? Es domāju, ka vajag nevajag. Un domāju, tu guli, piemēram, naktī, un tev vienkārši bliež pa logu iekšā šitāds. Kā tad ir? Tieši pārvaz ar pāri gaisa tiltim ir tā uz stūra pie tramvajas liedēm, tas ekrāns milzīgais, kas manuprāt arī cilvēkiem tieši trāpa logā. Jā, nu piemēram, jā. Nu, kā? Nu, es nedomāju, ka tie cilvēki jūtās labi. Viņi tiek visu laiku apstaroti, piemēram, ar to kaut kādu negatīvo fonu. Nu lūk, un tātad par šo tēmu runājot, visiem ir zināms to, ka tu dzīvo Rīgā. Bet šobrīd tu esi paziņojis cilvēkiem, ka tu pārvācies un uz Latgali un uz neatgriešanos. Un šis arī pirmais uzdevums un tev kā cilvēkam, kurš ir izveidojis meteorīta reklāmu un vēl daudz citas, kas ir palikušas atmiņā. Kāpēc tās lēmums? Uzreiz piebildīšu, ka nekas nav, es neesmu nekad bijis kategorisks, es nekad nesaku. Es tagad aizēju apmēram. Nē, nu, es aplauzīšos, atnākšu atpakaļ iespējams. Nu, bet jā, šobrīd man tāds sajūta, ka man ir jāiet tālāk. Jo man liekas, ka ja tev sajūta, ja tev vienmēr ir bijusi sajūta, nu, es runāšu par sevi, es nerunāšu par tevi, es nezinu, kā tev sajūta ir. Bet man ir vienmēr bijusi sajūta, ka nu, tā Rīga, viņa mani izsmeļ. Saprot, man liekas, kad es kaut kur lieku savu enerģiju kādā melnajā caurumā visu laiku. Es kaut kā zaudēju to saslēgumu ar sevi, es vienkārši kaut kur maucu, es dedzinu sevi un es nezinu, un es vienkārši aizmirstu, kas es esmu, apmēram, tāda sajūta. Es gribu vienkārši mieriņu vairāk dzīvē. Kā? Un kas tu vispār esi? Svaru pēc horoskopa. Es esmu dvīnis. Mhm. Tā kā... Kā īsti ir? Tu zini par horoskopiem kaut ko, jo vienkārši jautājums, vai dvīnis ar svariem saskan? Dvīnis ir parasti tāds runātīgs. Vismaz, cik es dvīnis zinu, viņiem obligāti jāizrunājās. Pat, viņiem pat nevajag, lai kāds klausās, bet viņiem galvenais, lai viņiem ir iespēja parunāt. Tā. Jā, un īstenībā, ja mēs tā ieskacējam pavisam nedaudz, es īstenībā neesmu sapratis, kurš bija manā dzīvē tas klikšķis, kad es sapratu, ka tas, kas man būs vajadzīgs. Kad tas, no kā principā es dzīvoju un eksistēju.
Un kas tas, kā tu saprati, kas tas ir? Ap kaut kādiem 13-14 gadiem, kad spēlējot basketbolu, visu, kas saprati, man, visu, ko man gribējās, bija kniet pretiniekam dibenā, nevis spēlēt. Attiecīgi būt... Nu, tā ir tāda viņa dubultā daba. Nu, tā kā spēlēt kniet dibenā, un tu visu laiku esi tajā procesā, tie divi titāns cīnās izpējams. Un vienā brīdī varbūt kāds arī uzvar. Ne? Kāds uzvar? Un tad ir jautājums, vai tu pret viņu tā kā gribi cīnīties vēlreiz? Vai arī tu tā kā pieņem to sakāvi? Sakāvi manā gadījumā tu uzskati, kas ir? Nu, manā gadījumā tas, ka es esmu sakauts, kad es saprotu to, ka viss, kas man ir vajadzīgs, ir būt uzmanības centrā, piemēram. Mm-hmm. Un ka savādāks nevar. Un kad es tā kā pieņem un tā kā tam pielāgojos turpmāk. Tu par sevi runā šobrīd? Jā. Jā, jo mēs par pieņēmu un vēršiem runājam. Par svariem. Par svariem runājam, jā. Ok, tad uzmanības centrs versus? Kas bija svariem? Es neatceros. Es īstenībā arī tas bija klāt. Viņš bāc. Nu, jā, tā kā svariem arī, es domāju, kaut kādā ziņā ir tāda dubulta daba. Un pieņemt svārstīties. Un dažreiz nebūtu pārliecinātam jā, par savu viedokli, tāpēc es kādam liekas, ka tie reklāmas risinājumi, viņi ir tādi tikai manis izstrādā, tā bieži vien nav. Es dažreiz uzprasu cilvēkiem viedokli, kurus es pār nepazīstu. Bet uz kuriem es notestēju konceptus, piemēram. Nu, es viņiem, teiksim, aizsūtu messengerī ziņu, ko kā to šķiet šis, ko domā par šo, piemēram. Tā, nu. Tur ir tā mana nepārliecinātība, tādā veidā viņi izkompensē. Es saprotu, ievāc viedokli, tas ir ok, vai tieši otrādi, nē, šis ir pārprotams, vai tieši otrādi nesaprotams. Nu tā, es testēju, jā, uz auditoriju. Es vienmēr domāju par to, ka reklāmas es vispār spēju to savu prātu tādā veidā nu, pagrozīt, lai vispār izdomātu kaut ko tik radošu, nu, kā jūs tā kā izdomājat. Un tu tikko runāji to, ka ir cilvēki, kuriem tu Facebookā vai kur aizsūti, vai šī ideja ir laba un tā tālāk, bet skaidrs arī par, tā kā tu esi diezgan atklāts par vispār savu, par savām lietām dzīvē Facebookā, ka tu arī narkotikas esi tā kā lietojis un uz tā pamata iespējams kaut kas arī ir tāpēc. Līdz ar to nākamais jautājums ir, kādas narkotikas esi lietojis un kāpēc tieši varbūt vairāk saistībā ar profesionālo darbību? Tas ir labs jautājums, jo daudziem es kāpēc liekas, ka reklāma ir pilna ar narkotikām, kas tā arī ir. Nu, es neteiktu, ka pilna, bet es domāju, ka ir daudz citas spēras, kur tās narkotikas ir krietni vairāk. Tikai tas kaut kā netiek, par to kaut kā nerunā. Kaut kā pierastas, kad ir radošie, tad jau viņi droši vien... Viņi jau normālā prātā to visu izdomāt nevar. Nu, tas ir, nu labi, man piemēram arī bieži vien tā kā šiet... Ko viņš ir sapīpējis, tas ir standarta frāze, vai ne? Nu, ko viņš darīja tajam vietlī, ka viņam tas tā kā atnāca. Mm-hmm. Bet vai tu to dari, piemēram, nu tā, ka pārdomāt, ka tu zini to, ka, piemēram, tu tagad paņemsi to, un ka tu pagaidīsi, un iespējams kaut kas atnāks? Mm-hmm. Es esmu tā kā Salvadors Dalī, kurš teica, ka es nelietoju narkotikas, es pats esmu narkotikas. Man bija plauktiņš tāds, kur man bija glabājās citu cilvēku dāvinātās narkotikas man, jo neskapēc, nezinu, citu aģentūru vadītāju, viņam un kaut kādi cilvēki arī radoši, viņam likās, ka es droši vien kaut kā lietoju daudz, un tad viņi nāca pie manis vai no ciema kukula vai no dzimšanas dienā sūtīja, dažādas vielas, un tad es tās vielas krāju plauktiņā man kopā ar alkoholu, jo man sūtīja ar alkoholu, un tad es, tas viss krājās tajā skapītī. Tas ir kā tajā dziesmā, trīs lietas man zāļu skapītī stāv. Un tad, kad bija piekdienas vakari, tad vienmēr viss tos skapītis tika vērts vaļā un tika tukšots. Par narkotikām cilvēki nezinā. Es to tā baigi mūsu stāvā, nu, mums tomēr tie cilvēki, viņi bija tādi, mēs tur, nu, mēs neko vairāk uz zāli nepīpējām, un piekdienas vakarā dažreiz aiziet zāles pīpēt. Nu, tas ir okei, okay, bet man
ja man būtu kaut kāds šmons tajā brīdī, nu saucamais, ja, kad ir kad atnāk un ir pārbaud, nevis pārbaud, bet kad ir kad to visu izķemē, es domāju, ka man tur būtu diezgan labs pants par to labāšanu, jā, protams, jā. Jā, bet es, tu nosauc bet piemēram savu jautājumu, piedodas pārtraukšu, nē, es nelietoju narkotikas darbā, nu, neko vairāk, nu, kad, tieksim, pīdienas, nu, dažreiz arī darba dienu vakaros, tu vienkārši, nezinu, ir tāds stāvoklis, ka tu vienkārši, nezinu, kaut ko tur filozofē pa dzīvi, uzpīpē zāli, nu, tas tā, kaut kādos atsevišķos gadījumos, bet, ka masveidā kāds tu kaut ko tā darīt, nē, ne mēs to darījām, nē. Varbūt ir bijis tomēr kāds spilgs gadījums, kad kaut kas ir atnācis. Narkotika izpēnē? Jā. Nu, sāksim ar to, kad es narkotikas saku, es reāli tikai aizpagājuši gadu, pirmo reizi pamēģināju psihodēlītus. Tas bija tā kā aizpagājušais gads, līdz tām bijusi tikai tā zāle kaut kad, bet... Bet tā vasara, jā, es... tas nebija tā, ka... Tas bija ļoti apzināti, tādā rituāla formātā, tā bija ayahuasca, tas bija kambo, laikam neskaitā psihodēlītis, jā, LSD, nu, tas bija tāds ļoti apzinātas reizes, jā, ka tu tā kā tādā rituālā formā to dari, jā, tas bija, bet tas bija vairāk tādā sevis izzināšanā, nevis tur, tie jau nav tādi pārtīdrāgi, tos var droši vien lietot kā tāds pārtīdrāgs, bet tos jau lieto kontrolētos apstākļos ar konkrētu mērķi, vienkārši to dara. Man bija, ir bijuši sarunas, nu, tieši tā kā cilvēkiem, tā kā, kas izsaka savu viedokli par šīm te vielām, nu, ka, piemēram, kurš dara tieši kā tu saki pats kontrolētu un lai izzinātu savu prātu. Es esmu domājis par to, kā būtu, ja ņemot vērā to, ka ir izdomātas šīs te vielas, no kuras tā kā reaģē ar tavu prātu un viņas atver tieši tā, kā viņas tevi atver. Vai tomēr nebūtu tā, ka tas būtu ok, normāli, ka, nu, ja ne katrs, tad principā tas būtu ieteicams cilvēkam pavērt savu prātu plašāk ar kaut kādām blaku šīm te lietām. Ja es pareizi sapratu, kā tu to teici, ka katram... Tas, kā es domāju, vienkārši, ka tas nav nemaz tik slikti. Es uzskatu, ka katram cilvēkam reiz mūžā vajadzētu pamēģināt sens vai... Sens, es... Nu tā, es... Man... Es esmu kaut kur tur mēģinājis, bet man nekad nav īsti. Es nezinu, kas ir tas sēņa efekts. Bet man... Nu, cik es tā saprotu, tas sēņa efekts līdzīgs kā LSD ir kaut kādā ziņā. Man liekas, ka katram reiz mūžā vajadzētu vienkārši normālos apstākļos vienkārši to izdarīt, lai tev nezinu, lai tev atver kaut ko bišķi vairāk. Un tas jau... Kaut kādā ziņā tas arī paliek tevī. Nu, tu mainies nedaudz kā cilvēks pēc tādu psihodēlītu lietošanas. No, nu, es nerunāju pa kādiem industriāliem apjomiem. Nu, tas ir vienkārši, kur tu, nezinu, es pazīstu cilvēks, kas reizi pusgadā, teiksim, brauc ayahuasca ceremonijās. Nu, viņiem tur, teiksim, 5 dienas viņi pavada tikai tur tajos apstākļos, un tas viņiem ir vajadzīgs. Un viņi brauc un dara to. Man liekas, ka nu, nezinu, nu, viena brauc uz sanatoriju, citi brauc uz tādiem ayahuasca retrītiem, un katrs jau to dara pa savam, bet man liekas, ka tas tikai nāk tev pa labu kā cilvēkam. Tev vienkārši, tu ieraugi lietas viši savādāk. Tu, nu, es neredzu neko vispār sliktu. Man liekas, tas ir skaists terapeitisks efekts, tas, kas tur notiek. Tā dziļa dziedināšana, pats sevi dziedina, daba tevi dziedina. Man liekas, tas ir ļoti skaisti un vajadzīgs. Tīri tā vēl turpinot raidījumu, cik es saprotu to, ka tu esi apņēmies šodien nevienu šot neizdzert? Es nelietu alkoholu jau 9. Gadu, jā, vispār. Tā neko vairāk par klepus zālēm. Man liekas, tur ir kaut kāds spirtis sastāv. No malīnu? Es nezinu. Nē, es domāju, varbūt zāle, palīdziet, klepus zāles ir līns? Ā, es nezinu vai tādu vārdu. Vai tas nav? Es nezinu tādu vārdu. Ok, viss. Nu, kaut pārprat. Kā tur tās, kaut kas tur, kas tur satura alkoholu, jā, tas ir vienīgais. Ok, ļoti labi, jo pirmie divi uznaumi ir izpildīti. Mēs pietojamies trešajam.
Es esmu dzirdējis to, ka cilvēki, kas strādā aģentūrās, nu, tādā ziņā finansiāli diezgan labi nodrošināt. Nu, viņi labi dzīvo, bet stresa līmenis uz tā visa fona savā ziņā pat īsti neizbalansē, ņemot vērā arī to, ka tu, piemēram, šobrīd es saprastu, ka tu pārāksies Latgali, ka tas tā kā varētu to bišķiņu apstiprināt. Trešais domājums ir, cik tu nopelnīji par meteorītu? Mm-hmm. Tas bija Latvijas, vai? Tu būs jāpārkonvertē. Pārkonvertēsim. Mums ir kāds matemātiķis, īsmā komanda ekonomists. Ņemot vairāk par to, ka tad, kad bija tas, šis te pats meteorīts kā apskats objekts, kad ar to salūti īsti nesanāca izveidot to, ka tas bija kāds dabisks sprādziens. Nu, vai tas vispār kaut kādu naudu atņēma jums, vai tas bija tikai? Nu, sāksim ar to, ka tas bija krīzes laiks. Tu nevarēji īsti baigi nopelnīt uz tādām lietām, tāpēc tas vairāk bija tāda mūsu iniciatīva un klients tā kā piekrita, un tur negāja runa īstenībā. Tur negāja runa pa baigo pēļņu. Mēs tā kā, kad mēs to visu sākām darīt, mums nebija doma vispār nevienā brīdī par to, cik mēs par to nopelnīsim, saproti? Bez tam, tā kā mēs sākām vilkt galas kopā, nu tur vienkārši mēs sadalījām, tur apmēram, nu kaut kā, tur skaidrs, tur bija soda naudas Tele 2, un tas, tur mēs tā kā vienkārši to paņēmu Tele 2 uz sevi, un tas, kas mums tur palika pāri, nu mēs tur kaut ko iečārģojām pa virsu, bet tas cenas bija, tās summas bija, nu viņas ir neadekvātas, smieklītas. Nu tas ir, tas, kas toreiz bija, tas ir jāuztur vienkārši kā tāda iniciatīva, pa ko visi pavilkās, toreiz, nu mūsu, nu, teiksim, aģentūras un klienta gals, mēs vienkārši gājām kopā, ar šo ideju, un tad vienkārši, kas notiks, tas notiks, jo es saprotu, kas ir, tu jau nevari klientam iečārģot, tu zini to vārdu. Nu, tā kā savā ziņā iekasēt? Iekasēt, jā. Iekasēt par vienkārši par bedri, ko tu izrodas, un tagad, nu, viņam iečārģot, tad baigot tā kā cēnu par to. Nu, pa ko? Ja tu nezini pat kāds, vai vispār kāds norēģies uz to, vai pirmajā vakarā, jo tas neizgāzīsies. Tu saproti, ir pārāk daudz riska momentu, lai tu tā kā nāk un teikt, ne, šito ideju, vai ne šis te cipars, vai ne mēs nedēļ. Nu, nē. Tur vienkārši, tur bija tik daudz nezināmo, ka vienkārši mēs mēģinām, tad skatāmies, kā sanāks. Un beigās mēs tā kā, nu, jā, nu, mēs tur gribētu vēl, nu, tā kā, lai tur šādas pozīcijas tiek sektas un kaut ko nedaudz arī paši nopelnīt. Bet tas nebija tā kā, tu jautā konkrēti cipari. Jā, nu, visus mēnesim pietika. 700 lati, tad, man liekas, bija tā bija. Tā, bet tas, man liekas, jā. Tas ir tas, ko, man liekas, cik es atceros, tā summa, kas bija pa visu to darbu. Jo es šeit gribu piebilst, man kaut kā vienmēr tiek piedā, nu, es kaut kā sanāk, kad es... Man cilvēki vairāk man prasa pa meteorītu, nekā, piemēram, mēs tur bijām komandā vairāk cilvēku, saproti? Mm. Es vairāk, nu, darīju to reklāmas daļu, tur vācu, nu, to egzekūcijas daļu, lai tas viss notiek, lai viss tiek uzfilmēts, lai cilvēki ir, lai īsti cilvēki, kas rok, tā kā, nu, to visu, tā kā, ir, bija citi cilvēki, kas darīja citas lietas, un es jau tur bijām vairāk. Nu, tie cilvēki atbildīgie, un tāpēc tā summa, cipot, neviens no mums nedomāja par peļņu tajā brīdī, vispār. Un tas, kas bija, to mēs vienkārši tā draudzīgi sadalījām, kā kurš, nu, tur vienkārši, kā, kas tik, kas, nu, kas, jā, šis jāizdrušanāt. Jā, bet vienkārši, nu, par to pašu runājāt, šobrīd izstāst, ka drīz valstī būs krīze. Ar tojošos vīrusu, kas uzņem apgriezienus, kā šobrīd tu uz to skaties, kā reklāmas pārstāvis? Jā, jā, jā. Vai sūdirālā principā, vai jāņem viss, kas ir iekrāts, jāsteigā vienāk reklā, kā tu uz to skaties? Nu, man ir divi viedokļi. Man ir mans personīgais viedoklis un mana iesaista visā šajā. Un tad ir tāds globālais viedoklis, kuru tu gribi dzirdēt? Personīgo. Jo globālā, laikam, sanāk, ka tas, ko mēs redzam, nu, plašumos internetā un viss tādā. Plus mīnus, jā. Nu, mans viedoklis ir tāds, ka
uzreiz, protams, cilvēki viņi man prasa, tā kā, ejo, bet Raimond, tas ir tavs, tā kā krīzes laiks, tie ir tavi krīzes, nu, tie nestandarti risinājumi, tas ir tavs, un tas taču tavs laiks, un es sapratu tajā brīdī, ka mani tas dzen nenormālā stresā, nu, ka man tagad ir it kā jāizmanto šī iespēja, bet tā pašā laikā man vienkārši gribas nedomāt par ko. Man vienkārši negribās šito saspringumu, man negribās šito tagad domāt, kurus punktus jāvieno, kā mēs tur nestandartā kaut ko domāsim. Es vienkārši gribu tiecēt paši galā. Man tiešām ir vienalga. Es vienkārši atlaižu visu. Tāda tā sajūta. Vienā teikumā, ko darīs laukos? Un mēs līdz tā sākam sērt uzdevumu. Sākšu visu no nulas. Vienkārši? Jā, man nebūs ne mantu, nekā. Es vienkārši... Sākšu sev likt no nulis. Iedomājies, tu no Lego uzcelt pili, jā? Jā. Un tad tu saproti, ka tu kalpo tai pili, tā pils esi tu. Un tu tā arī turpini līdz galam. Bet tu taču vari viņu vienkārši visu to Lego pili nojaukt. Un tad saprast, kuru to klucītu tu īstenībā, kuru tev tiešām vajag tur likt. Un kuru klucītu tev nevajag, saproti? Un vai tu uzcelt otru reizi pili, vai varbūt beigās tā būtu mašīnīte? Vai arī bungalo. Bungālā. Vai arī mašīnīti, kā saproti, tu to vari darīt, bet mums kaut kā iestāstīts, ka tu, tas, kas tu esi, tas tu esi, bet tu taču vari visu nonulēt līdz pamatiem un pēc tam. Un būs tas pat tie paši klucīši pāris kaut kādi, bet tu jau to būsi apzināt, ok, sapratīs, nē, īstenībā man šito vajag, un tu lietas viņu iekšā, kā, bet ļoti daudz lietas mums nemaz nevajag, tāpēc mēs esam tajā pakaļā, kur mēs esam, jo mēs kā reklāmisti kaut kādā ziņā esam līdzatbildīgi tajā. Cilvēks pērk, jo viņam kāds saka pirkt. Un rekurīt certies uzdevums, kurš gan šādi. Kurš ir vainīgs pie COVID-19, ko nozīmē reklāmas biznesā? Ja tev ir kāds savs viedoklis par to. Kurš ir vainīgs pie kā? Kurš ir vainīgs pie COVID-19 un ko tas nozīmē reklāmas biznesam? Kurš ir vainīgs pie COVID-19? Nu, teorētiski mēs runājam par to. Jānim Pļaviņam. Bet ko tas nozīmē reklāmas biznesam? Tas nozīmē, ka viss ir apstājies. Reklāmas aģentūras stratēģi un vadītāji šobrīd aktīvi strādā ar klientiem pie tā, lai viņus pārliecinātu investēt marketingā, jo tādā veidā var atņemt tirgus daļu konkurentam. Notiecīgi, ja tirgus... Ja marketings tagad ir pēdējā vieta, kur tu gribi investēt. Tev kā uzņēmums. Jā. Jo tev ir jāsamaksā darbiniekam alga, nu, teiksim, nezinu, vēl kaut kādām trešajām pusēm. Un reklāmai tā kā, tu investēsi, nu, pēdējā vietā tu investēsi reklāmā. Nu, vienkārši tas ir, tas tā ir. Un protams, reklāmas aģentūras ir tieši atkarīgas no šīs te naudas, kā klients izdomā viņu sadalīt. Tāpēc tagad, nu, mēs reklāmisti mēģinām pārliecināt klientus par to, ka šis ir īstais laiks investēt reklāmā, lai tu atņemtu tirgus daļu konkurentiem, tie, kas stagnē, klusē, nezinu, neko nedara, jo viņam naudas nav. Tā kā, ja tiem, kam ir nauda, brīva līdze, nu, brīva, ne brīva, bet, nu, kaut kāda līdzekļa, jā, tagad ar marketingu var daudz ko izdarīt īstenībā. Jo, nu, piemēram, mans viedoklis tāds, kad, ja pirms kādiem 3-4 gadiem bērnam pajautāja, par ko tu gribēsi kļūt Latvijā, tad varbūt kāds no viņiem nevis teica, ka kosmonauts, bet, nu, piemēram, youtuberis vai tagad jau ir tas tautā zināms influenceris, tagad laikam, ka īstā vairāk nav. Jo visi tev, palikuši ir, nu, bez nekā? Ā, tādā ziņā, ka tas bija tāds uz puņķiem turējās. Jā. Nu, tā izrādījās. Tā izrādījās, jā. Tev likās, ka tas tā kā, wow, tik veiksmīgi, bet beigās izrādās, ka viņi atgriežušies atpakaļ vecāku dzīvokļos. Paceļ roku vainīgs. Jā, ēdi jau. Bet vienīgi tas, ka... Tas ir godīgi. Tas ir godīgi. Godīgi. Bet tas, kā es jūtos ar tevis piemērēto Lego pils būvēšanu. Es, labi, es tie, pavisam ieskatīšu īsu. Es, piemēram, šobrīd atkal mācos, kā tas ir gatavot, Forši. Kā tas ir uzņemties atbildību, visu, tā kā, un attiecību veidošanu, viss tas. Nu, tā kā, savā ziņā tas ir ok, ja tu tā to var pavērst. Bet teorētiski labi. Bija tā, kā ir, ka tikko vēl bija baigais džeks, tur notirgošu tev tur Instagram postu un visu pārējo, bet tagad, nu, tu esi palis pie mammas. Nu,
Es uzskatu, ka tā influenceru feature viņi jau īstenībā nebija slikti tiem pašiem influenceriem. Viņiem tas palīdzēja pašiem, es domāju, izaugt kā cilvēkiem, dilojot ar tiem projektiem un saprotot, kā tā schēma notiek. Viņi daudz sačikarēja, tāpēc, ka tā, kad tev nāk visi tie piedāvājumi, es nezinu, tu varbūt labāk zini, bet, tieksim, man no reklāmas aģentūras puses skatoties, ir ļoti, tas bija liels čakars strādāt ar influenceriem, tāpēc, ka viņiem jau nav pieredzes dīlo, viņiem jau nav tāda darba ētika. Un šitos es ņēmu, teiksim, šitik daudz, ar tos es neņemu, jo es šobrīd nevaru paņemt. Saprotu, viņi visiem saka jā, pēc tam no tevis prasa kaut kādu rezultātu. Un viņi vienkārši tur, neceļ tavu telefonu, apmēram tur, kaut kā tur būs, un tas viss, tā sadarbība, viņi vienkārši kaut kā baidu, tā kā bērnu dārzi vienkārši tu ņemies. Bet, kad tur ir diezgan, tu prasi no viņam atbildību, bet viņi nav gatavi uzņemties atbildību. Es nerunāju par visiem, es runāju par vispār kaut kādu tādu kopējo sajūtu, un man liekas, ka tas bija vajadzīgs vienkārši, lai arī tas viss kaut kādā veidā iespējams nonulētos, un ar visu to know-how, kas ir tā pieredze, visām tām gan labajām, gan sliktajām pieredzēm, tas iespējams izaug kaut kādā citā līmenī, iespējams. Nu. Cerībā. Nu, tā varētu būt. Kāpēc nē? Nu, iespējams, kāds kaut ko sapratīs vairāk, kāds kaut ko būs. Bet tas ir super interesanti to, ka tu pārvācies uz Latgalu, jo īstenībā es arī biju domājis to, ka jābrauc kaut kur čisti uz laukiem un jāatrod sev no jauna. Bet tam ir jānonāk. Jā, es zinu, man liekas, tas laikam vairāk bija kā impuls, bet tu esi toši līdz tam nonācis. Līdz tam ir jānonāk, jo, zini, kā vienā brīdī to viss ir skaidrs. To skaidrs, kā Rīga funkcionē. Tev ir skaidrs, ka tie cilvēki brauc no viena punktu A uz punktu B katru rītu. Viņi, teiksim, tu redzi to schēmu skaidru un gaišu. Tu saproti, kā strādā lietas. Saproti, ja tu paliec tajā schēmā, neliekot neko jaunu sev klāt, kaut kādas jaunas līmeņas, kaut kādas vērtības jaunas, kāpēc tu dari, tu vienkārši vienā brīdī atopies pie tā, ka tevi tas tā visi tā Rīgas, tā schēma vienkārši tevi izgrūž, tāpēc, ka tu vairs nespēji tā kā, pienest to, ko no tevis prasa. Tas ir tā, ka tu, cilvēks, teiksim, pēc 40, jā, teiksim, 45, viņš saprot, ka viņš vienā brīdī visu laiku ir bijis tajā iekšā, viņš sen visu saprats, un tad viņš pēkšņi saprot, ka kaut kādu laiku mainās, viņš netiek līdzi, un viņš nav vienā brīdī pāršiftojies kaut kur. Un tajā brīdī notiek tāda dziļa personiska krīze, kad tu saproti, wow, ko tālāk apmēram, kas, es taču vēl neesmu vecs apmēram, un tā. Es esmu vēl krietni pirms to izdarījis, teiksim, sapratis, okei, man ir skaidrs, kā Rīgā notiek process, viss, ko es varu darīt tālāk, davai, es malcu, nezinu. Sāku visu no nulis, sākuši vispār kaut ko. Protams, reklāma man būs kaut kādā mērā, bet es pārkārtošu attiecības ar reklāmu arī. Un tu piekrīti tam, pastāvēs, kas mainīsies? Jo, piemēram, man bija ļoti grūti saprast to, ka man tagad vajadzēs adaptēties un iespējas mainīties. Man bija ļoti grūti saprast šo teicienu, kas ir tik ļoti, it kā liekas, trīs vārdi, jā, it kā to liekas tas ir tik saprotams, bet pagāja ilgs laiks, lai es to saprastu, ko tas nozīmē vispār pastāvēs, kas mainīsies. Jo bieži vien mums negribas mainīties. Mums jau tas komforts ir ļoti komfortabls. Kāpēc mainīties? Ja tev ir nodrošināta komforta zona, par kam mainīties? Pasaka man. Jābūt baigai motivācijai tagad to visu un pārkārtot. Kāds influences varbūt pateica? Lai viņš parāda ar savu piemēru, kā ir mainīties. Pateikt, jo mēs varam daudz ko skaist, un tas labi izskatās Facebook postos, arī tā, tu uztaisi tādu postu, un piemēram, dzīvo katru dienu kā pēdēju. Un tad uz šo pārmaiņu fona ir pēdējais uzdevums, piektais. Wow, es piesprādāšos. Nu. Jā, tas ir, protams, jāskatās, kādas ir tavas vērtības, un vai tu vari to izdarīt vai nevar, un varbūt tomēr iedzersi pēdējā uzdevumā divus šotus. Jo, tas ir pēdējais uzdevums un tā tālāk. Tagad brauc uz Latgali. Un Rīgā vairs, tā kā, cik es saprotu, neuzturēsies. Nē, man būs darba Rīgā. Tas būs arī darba Rīgā. Un, protams, man ir visur, visā Latvijā ir ko darīt. Es braukāju workshops vadu, un tie projekti, viņi Rīgā ir. Bet, cik es sapratu, tu gribi tā kā pa Latgali šobrīd runāt? Nē, šeit būs vairāk par Rīgu.
Okay, nu, man tā kā nav problēma ar Rīgu. Problēma ir Rīga paliks, bet Latgale ir mana sirdī. Tā kā, nu. Jā, pēdējais uzdevums. Viņš pat īstenībā diezgan dīvains ir pat nolasot. Vai tu var nodot vienu reklāmistu vai aģentūru, kas ņem skaidrā? Jautājums sevi ietver opciju arī nenodot. Jā. Kas ņem skaidrā? Es ņem skaidrā. Izpildīt uzdevumu tur karājās. Ok, jā, kāda problēma paņemt skaidrā? Nu, ja man nāktu un dotu naudu skaidrā, protams, ka es ņemtu, bet es neatceros nevienu gadījumu. Nē, ir bijis viens gadījums, kad mēs ņemam skaidrā, jā. Tas bija viens gadījums par kodiem entējiem gadiem, bet vispār nē, neviens darījums. Mums ir no video atnāca, katru gadu nāca tie diplomi par tur superīgu uzņēmēju darbību un ko tur vēl. Un, nu, par to, ka mēs esam kā paraugs. Jo tiešām mums nebija darīt neviens skaidrā līdz, pateikšu, līdz pagājušā gada kaut kuram tur. Kaut kam tur, jā. Un, kad vienkārši saproti, wow, ir darījums skaidrā. Un tu tā, tas tā arī notiek, jo mēs līdz tam nebijām saskārušies vispār. Nu, tie klienti vienkārši tādi ir, kas nestrādā skaidro naudu. Tas, tā kā tu esi pieredzis gadiem strādāt tīri, tas ir tādi interesanti, ka tev piedāvā skaidrā. Jā. Tas tā kā bez mazliet tāds asumiņš, beidzot, nu, pie tā, kā tu esi pieredzis, pēkšņi tāds, šis būs interesanti. Es tev, nē, ir tāda laba sajūta īstenībā. Es zinu, ka tas ir šausmīgi, bet ir kaut kāda sajūta, saprotu, wow, tu būsi snaļīgs. Es zinu, tas ir šausmīgi, bet kaut kas tur ir skaists, ka tev iedod skaidru naudu. Ir labi turēt skaidru naudu rokā, ka tev viņu iedod, un saprotu, wow, es varu tērēt viņu. Jā. Un man nav jāmaksā nodokļu. Bet tas bija viens gadījums. Tas bija viens gadījums visiem šiem gadiem. Reāli, tā kā es, man nav, nu, man, es tiešām esmu godīgs. Nu ko, noslēdzot šo 11. epizodu, man tomēr ir pēdējais jautājums, ar kuru tad mēs noslēdzam. Kāpēc tev ir uz kakla siksna? Ko es, piemēram, liktu uz vidukļa? Un tas arī, ar to mēs arī noslēdzam. Tas man interesē. Nu, jo tas man tāds bikšu kustības. Tā, es izdomāju tādu konceptu. Man likās tas tā, ka tev ir tāds viens apģērba gabals. Labi, tagad ne tēkreklis, bet tā, es staigāju vienu apģērba gabalā. Man likās tas ir forši, ka tu sēdi biksēs vienkārši. Tu staigāju vienu apģērba gabalā. Nevis tagad tu domā, bā, tas vilkšu tādu biksu un tādu kreklu, piemēram. Nē, tu uzvalks vienkārši vienu apģērba gabalu. Sievietes uzvalk svārkus. Džeks uzvalk bikses, ne tā. Tas tā arī ir. Es domāju to, ka tu pats viņu uztaisīji vai tu nopirki? Nē, man pasūtījumu taisīja. Pats man pasūtījumu taisīja, jā. Man lūdzu bikses, bet tā ir tas vienīgais, ko es uzvelku. Taisīja Laima Jurča. Laima Jurča mēs zinām. Jā, tā kā man ļoti patīk viņa kā cilvēks un kā dizainers, viņa ir vienkārši spridzeklis. Un tā kā mēs ar viņu esam radinieki, tad mums ir tāds foršs kontakts. Un, jā, es gribēju tieši viņai palūkt, lai viņu uztais. Es zināju, ka viņa ar tādu pilnu atbildību to arī izdarīs. Viņa to arī izdarīja. Ideāli. Tas ir super veids, kā noslēgt epizodu. Paldies un tiekamies nākamajā. Jā, varbūt man būs arī bišu kostīms. Vai bišu kostīms ar bitēm tikai visi.